the best rider from Latvia, Ralfs! Yeah! Yeah.
viņa tagad darbā izpārā. Pēc 8 bija, ja? Ar 9. Nu, citos rītā gribu, pus 9, 9. Davai, pus 9. Davai, cik tev tam lielu vajadzēja? Iesniegt, davai, labi, ja. Nē, nē, es nebūs, sasarīts būs. Nu, varu šoferi tam iedot 5 lats. Jā. Davai.
nebija DMS Pro? Kas grib DMS Pro? Visi grib DMS Pro, tie kā gozabīt. Kas jums gozabīt? Tātad, ja mēs gribam DMS Pro, kas mums jādara? Jāizcīna rīpa. Nu, tad, kad ir tā rīpa, kas jādara?